Cilvēkiem ar smagiem neatgriezeniskiem funkcionāliem traucējumiem turpmāk būs iespēja jau pirmajā invaliditātes ekspertīzē saņemt invaliditāti uz mūžu. To paredz valdības apstiprinātie grozījumi ministru kabineta noteikumos. Tas atvieglos dzīvi cilvēkiem ar smagu invaliditāti, kuriem līdz šim veselības stāvoklis bija regulāri jāpierāda ārstu komisijai. Jēkabpilietis Valdis Strots ir invalīdu apmācības un dienas centra Ausma vadītājs. Viņš pats invaliditātes grupu kārtoja vairāk kārt, un līdz brīdim, kad viņam tika noteikta invaliditāte uz mūžu, pagāja vairāki gadi. Tādēļ viņam nav svešas problēmas, kas rodas, ja invaliditāte ik pēc dažiem gadiem ir jāpierāda no jauna. Tā ir ļoti cilvēkiem liela uztraukšanās, tāpēc, ka viņiem laikā neiedot neizskata. Un līdz ar to arī bija tas, ka tur tika iekavētas tās naudas arī, invaliditātes te tie, kā saka, pensijas, tāpēc, ka nav tas datums. Kaut arī viņi pēc tam, jā, mēs visu izlabosim un viss būs, tev visu samaksās, bet kā tad cilvēks, lai to mēnesi dzīvo, tad vispār bez nekā. Lai gan veselības un darbspēju ekspertīzes ārstu valsts komisijai lēmums par invaliditāti jāpieņem mēneša laikā, ir gadījumi, kad lēmuma paziņošana kavējas. Kamēr uz rokas nav invaliditātes apliecības, cilvēkam nav pieejami atvieglojumi braukšanai sabiedriskajā transportā, kā arī citas atlaides, kas ir spēkā cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Turklāt invaliditātes kārtošana aizņem laiku, tādēļ jēkabpilieši uzsver, ka izmaiņas atvieglos situāciju. Cik es izrunājos ar vairākiem invalīdiem, viņi ir ļoti priecīgi par to, ka nebūs jāiet jāstāv tajās garajās rindās, atkārtoti jāiet analīzes dažādas un pārbaudes un atkal piešķirs grupu vai nepiešķirs grupu domāt. Izmaiņas dos iespēju jau pirmajā ekspertīzē noteikt invaliditāti uz mūžu personām pēc 18 gadu vecuma, kurām ir iestājušies slimības vai traumas radīti stabili un neatgriezeniski funkcionēšanas ierobežojumi, kuru dēļ komisijai pamats uzskatīt, ka invaliditāte varētu tikt noteikta nepārtraukti vairāk nekā uz 5 gadiem. Šādi tiesības līdz šim nebija uzreiz noteikti, bija jābūt vismaz 5 gadiem pie mums. Jau iepriekš noteiktai invaliditātei. Vienlaikus komisijā norāda, ka invaliditāte uz mūžu konkrētos gadījumos tika noteikta jau līdz šim, ja cilvēkam konstatēti noteikti veselības traucējumi, tostarp arī kājas vai rokas trūkums. Izmaiņas ministru kabineta noteikumos stājas spēkā šī gada 6. decembrī. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.